Šīs dienas lozungs no vecās derības ir pravieša Malehija grāmatas 2. Nodaļas 10. Pants. Vai mums visiem nav viens tēvs, vai viens dievs mūs visus nav radījis? Kādēļ jūs krāpjat cits citu? Debes Tēvs, pateicoties Tavai žēlastībai, tā nu ir noticis, kā arī šajā rītā mēs esam varējuši atvērt savas acis un apzināties sevi esam dzīvus, vairāk vai mazāk sveikus un veselus. Lai kas arī šajā dienā notiks, lai kas sekos, vismaz par to varam būt un arī esam Tev pateicīgi, par iespēju dzīvot, par iespēju varbūt kaut nedaudz, bet tomēr kaut ko vēl darīt, lai mūsu dzīves kļūtu nedaudz vieglākas, gaišākas un labākas. Mēs apzināmies tos dažādos izaicinājumus, ar kuriem ikdienā esam spiesti saskarties. Gadu gaitā mēs esam izcīnījuši ne mazums iekšēju un ārēju cīņu. Kādas no tām zaudējuši, kādas uzvarējuši. Mums nav ilūziju, ka ikdiena var būt krietni sarežģīta, ka ir tik daudz iespējamību kaut kam noiet greizi, ka ir pietiekami daudz dažādu spēku, kas uz mūsu dzīvi iedarbojas haotiskā un ārdošā veidā. Tādēļ jau mēs bieži vien ar zināmām aizdomām raugāmies uz visu nezināmo, jauno un svešo, jo kas zina, ar ko esam sastapušies, kas zina, ar ko tas var beigties. Tādēļ šajā rītā ir labi dzirdēt apstiprinājumu, kaut arī retorisku jautājumu veidā, ka neraugoties uz šķietamo sašķeltību, daudzveidību un pretrunīgumu, ko varam vērot eksistences virspusē, dziļākajā būtībā it viss nāk no viena avota, viss stāv uz viena pamata, it visam ir viens vienojošs iesākums, un tas esi Tu, Kungs, Dievs, mūsu radītājs. Turklāt tāds, pie kura varam vērsties, līdzīgi kā bērni vēršas pie mīlošiem vecākiem, bez bailēm, bez minstināšanās, ar pašsaprotamu uzticēšanos un paļaušanos, ar drošu pārliecību, par labvēlīgu un atbalstošu attieksmi, jo Tu esi mūsu Tēvs. Protams, mums katram ir sava personīga pieredze ar Tēvu, kādam labāka, kādam sliktāka, kādam varbūt tādas nav vispār. Un arī tā ir būtiska pieredze, kas ietekmē tālāko dzīvi. Un, protams, tas viss ietekmē mūsu attieksmi Dievs arī pret Tevi. Taču Kristus dzīve, nāve un augšām celšanās iedrošina ikvienu no mums ieraudzīt un apzināties, ka Tava būtība ir mīlestība un gaisma, ka tajā nav nekāda naida un tumsas, ka mums nav no Tevis jābaidās. Debes Tēvs, Tu jau zini, cik ļoti mūsu dzīves varētu mainīties, ja vien mēs spētu Tev atvērt savas sirdis un uzticēties visā pilnībā. Un Tu dari visu iespējamo, lai tas tā varētu notikt, lai mūsu sirdis piedzīvotu dziedināšanu, lai tās kļūtu atvērtākas, un mūsu iekšējā pasaulē beidzot varētu atspīdēt Tava gaisma. Jo, ja vien mēs spētu patiesi un līdz galam apzināties un piedzīvot, ka Tu esi mūsu Tēvs, mēs iemantotu daudz lielāku miera un drošības izjūtu. Mūsos būtu mazāk baiļu, mazāk agresijas, daudz mazāka nepieciešamība aizstāvēties vai uzbrukt. Cik daudz vairāk
spēku un potenciāla mūsos varētu atraisīties radošam, dzīvi apliecinošam darbam un aktivitātēm. Tādēļ jau pravietis uzdod šos retoriskos jautājumus, ar to gribēdams atgādināt šķietami vienkāršo un it kā daudziem zināmo patiesību. Mums visiem ir viens tēvs, mūs visus ir radījis viens dievs. Nav nekādas nepieciešamības nostāties vienam pret otru. Mēs neesam pretinieki un ienaidnieki. Mēs esam brāļi un māsas. Mums nav jāmēģina citam citu apkrāpt, viens otram kaut ko atņemt, vienam otru atstumt vai pat nogalināt. Lai arī virspusēji tā izskatās, mēs neesam viens otram svešinieki. Mēs esam daudz līdzīgāki un pazīstam viens otru daudz labāk nekā domājam, jo mēs esam cilvēki ar līdzīgiem bioloģiskiem, fizioloģiskiem, psiholoģiskiem, mentāliem un garīgiem procesiem, un līdz ar to arī ar līdzīgiem pārdzīvojumiem, līdzīgām ilgām un gaidām, līdzīgiem izaicinājumiem un līdzīgiem mēģinājumiem tikt galā ar dzīves uzdevumiem. Mēs nākam no viena avota. Mēs stāvam uz viena pamata. Mūs vieno viens iesākums. Jā, debes Tēvs, Tu sacīji, nav labi cilvēkam būt vienam, un radīji otru cilvēku. Tu mūs esi radījis savstarpējam atbalstam, vienotībai un sadarbībai. Tu mūs esi radījis kopīgai un labākai dzīvei. Palīdzi to apzināties, tam atvērties, uz to tiekties. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.